Esiet sveicināti sporta studijas aizkulisēs. Šodien uz sarunu esmu aicinājis Latvijas hokeja izlases karstāko spēlētāju, centra uzbrucēju, bijušo Orebro komandas kapteinu Rodrigo Abolu. Čau, Rodrigo. Čau. Klau, pirmais jautājums par to, kā tev ir tā sajūta, ka tu esi mājās? Kad tu apzinies, ok, viens tas tu nolaidies Rīgas lidostā, bet otrs, kad tā apziņa, kaut kāds ēdiens, smarža, vieta? Nu, nē, pa lielam jau uzreiz, kā te viss ir tik ļoti pazīstams, visi savējie ģimeni, draugi, tā kā tas pavisam noteikti patīkam, un arī, kā tu saki, ēdiens un viss svētdien no rīta mēs atbraucām aizēju uz veikalu, un liekas, viss veikalu gribas nopirkt no tiem ēdieniem, kas ir kaut kā pietrūkts, un jā, tā kā ir patīkam būt mājas. Zviedrijas ēdiens atšķiras no Latvijas, jā? Nu, nē, ir līdzīgs pārsvarā, bet, zin kā, tajā veiklā ir kaut kā ierasties ēdieni, kas kaut kā pietrūks. Nu, es esmu liels grila fans, tā kā svētdien uzreiz jau tikko knapi atbraucis, jau uzreiz iesvētīju, iesāku grila sezonu, tā kā. Vistiņas uzlik, jā? Es šo cūgai šašliku šoreiz, bet, nu, garšīgi. Par Zviedriju, Zviedriju jau tu arī var saukt pa savām mājām, jā? Nu, tomēr 5 gadi tagad Orebro nodzīvoti. Turpmākie vēl priekšā? Nu jā, rēķin. Šis gads vispār bija, man liekas, pirmais pilgiem laikiem, ka visu sezonu bija Latvijā, Zviedrijā, uz nevienu turnīru neatbrauc. Tā kā, jā, tur pat savā ziņā varbūt tās jūties vairāk mājās nekā Latvijā, jo tur ir viss ierastāks, tur tas pats dzīvoklis jau 2 gadus bija tagad. Protams, nākamā sezona ir jāpārceļās, bet tā kā tā māja ziņa varbūt tās pat ir lielāka Zviedrijā šobrīd nekā Latvijā. Bet nu sezonas laikā tu teici, ka jā, nebija uz tiem turnīriem, bet nu nevilk mazliet tomēr uz Latviju, nu atvilkt elpu. Nē, nu jā, it kā, bet tas orais saka, man šobrīd savas mājas mums nav arī ar ģimeni, tā kā mēs vecākiem uz placiem dzīvojam, tā kā tāpēc es saku, tā māja sajūta lielāka ir varbūt tās Zviedrijā, tā kā, bet nu nē, protams, ka pietrūkst, vienmēr ir patīkam atbraukt, runāt savā mēlē, un tas ir mājas Latvija, vienmēr man būs mājas, un to nekas nemainīs. Kas tev patīk Zviedrijā, nu, izņemot hokeju, tās sadzīves lietas, kas apstākļi, nezinu, tur golfa laukumu, tas gan arī gan tūs tev tur ir? Nē, nu, apstākļi, nu, savā ziņā ir diezgan līdzīgi, diezgan relaksēti cilvēki, un patīkam arī tagad, kad pavasars sākās, bija savu paliek siltāks laiks, visiem cilvēkiem patīk ārā, tur tie lounge tiek taisīti, kur var pusdienas visu laiku ēst un pārstāvēt un skatēs cilvēki, izbaudu to labo laikapstākļus, kad tie tiek dabūti, un nu, darbs tur šobrīd man ir, tāpēc jāpatīk tajai vietai. Nu, es saku tagad, viss, kas man ar Zviedriju šobrīd saistās, protams, ir Orebro tikai. Tur es esmu bijis tikai 5 gadus, un tā kā jā, nākamā sezona sāks, es visam jauc posms manā Zviedrijas karjerā. Tā kā tas būs arī, varbūt cita pieredze, varbūt labāk, varbūt sliktāk, to es tikai zināšu, kad tur tiešām ieradīšos. Nu, par Orebro, ko sanāks tu darīt brīvajā laikā, nu, ārpus spēlēm, treņiem? Nu, neko tādu, nu, bērns tagad ir tā kā bija tēvs, nu, tas bija laikam galvenais, nu, kaut ko visu tā dzīve tiek pakārtot bērnam un mēģina kopā ar viņu pavadīt pēc iespējas vairāk laika, pēc cik tā sezona ir saspringa, daudz spēles, daudz treniņu, tā kā izbaudu katru minūtu, ko var dabūt. Sanāk, tev būs tūlīt otrais gads tēvu lomā, ja? Jā. Kā dzīve pamainījusies, kad ir dēls? Nu, es saku, tu visu to pakārto viņam, lai viņam būtu pēc iespējas labāk dzīve, un viņš būtu pēc iespējas labāk laimīgāks, un jā, tā kā pavisam noteikti tas ir forši, un devs ļoti liels un daudz pozitīvas emocijas manā dzīvē, un tas ir kaut kas tāds, kas ir vārdiem neizskaidrojams, bet tas ir tiešām ļoti patīkams dzīves moments un mirklis, un katru dienu redzēt, kā viņš aug un jaunas lietas, ko viņš iemācās, ko viņš no tevis iemācās, vai tas ir, tas liekam, fascinē vēl joprojām katru dienu, un jā, un viņš arī palīdz tādā ziņā, ka tu apbrauc no halas, varbūt ir bijusi neveiksmīga spēle vai kaut kas tāds, bet viņš ir tik ļoti priecīgs tev redzēt, atnāk tev samīļo, un tu pat to spēli aizmirst. Kas ir tās īpašības, ko tu vēlies nodot savam dēlam, tās, nu, labās, ko tu arī minēji, tomēr, nu, dēls mācās no jums, no jā, tevis, no mammas? Nē, nu, kaut kā dziļš jautājums. Nu, nē, būt neatlaidīgam, cīnīties par to, ko pats grib, un būt pats savas laimes kalēs, un nevis cerēt uz kaut kādiem apstākļiem, un
Jā, tas tā tie tā kā galvenie un būt priecīgam baudīt mirkļus un jā. Izskatās, ka hokejista karjera arī diezgan labi tas ietekmējas pēdējās divas sezonas, nu, praktiski labākās karjerā. Nu, jā, tā var teikt. Nu, varbūt kaut kāds tas angliski smējās, ir tas dad strength, varbūt kaut kāds uzrudās, bet var teikt, ka sakritība, bet man liekas, kaut kāda pozitīva arī tur ir plusi, kad tu esi aktīvāks, zin kā, tajās brīvdienās tu ar bērnu vairāk ņemies, tu vairāk enerģiju varbūt tas liekas patērē, bet tajā pašā laikā uztais, jo aktīva atpūta ir labāk nekā varbūt tas, ja kad nav bērns, tu sēdi mājās video spēles spēlē visu dienu, un tad tu esi noguris vairāk morāli smadzenes, zin, nu, tagad tam vienkārši nav laika, un jā, iespējams, ka tas arī dod kaut savu plusu. Cik tev vispār psiholoģiski, nu, grūti vai viegli tā sezona bija kā hokejistam, nu, tagad arī ar šiem visiem blakus apstākļiem? Nē, nu, sākums visam noteikti bija smags. Uzreiz neaizgāja tā spēle. Runas par kontraktu, tur komanda ir, nav, tur, zin kā, tas viss brūvējās, un arī tā pirmo reizi bija pieredze, ka gadu laikā ir liela interese no citiem klubiem, un man personīgi tas šķiet pavisam nepareizi, un man liekas, tas Eiropā būtu forši, ja to varētu samainīt, ka ir kaut kāds periods, ka, nezinu, varbūt futbolā, ka ir tur tas transfera periods, kad var runāt, kad nevar runāt par nākamajiem sezonas līgumiem, jo liekas savā ziņā nepareizi, ka, nu, tu runā ar citu komandu, bet kad noslīdz to līgumu, jā, viss to akceptē, un tagad pēc tam, kad es to noslēdzu, pa lielam sezonu aizgājām bija daudz labāk nekā sezonas sākumā. Nu, angli sakot, kur bija tas līgs, vai kur izgāja tā informācija vispār, ka tev ir sākušās sarunas ar citām komandām? Tur uz Zviedrijā viss tas vienmēr ir kaut kā, es nezinu, tur ir viens kas žurnālists, kurš ir tā kā galvenais, kurš tos visas ziņas palaiž, un bija jau baumas, kad ar citām komandām notiek sarunas, bet līdz tam nekas nopietnas nebija, un tad, kad parakstīja, mēs atbraucām no Spengler Kaus, un 1. janvārī izlaida viņš ziņas, un vienkārši izlaida ziņas, un tur raksta, ka Orebro piedāvāja labu līgumu, bet es paņēmu labāku, un es zvanu aģentam, mēs cik miljonas reizes jau bijām runājuši, viņš saka, ka Orebro nav devuši līgumu, un tur vispār tā situācija bija diezgan dīvaini tagad atskatoties, kad sportšefs, ar kuru manam aģentam notika sarunas, viņš zināja, viņš jau, ka tiks atlaists, tāpēc varbūt tas viņam tik ļoti neuztraucies, palikšu vai nepalikšu komandā, un jā, kad tas viņš iznācis, vienkārši, kas bija varbūt retums zviedriem, pa to zviedru mediju bija lielā šokā, ka es iznācu un vienkārši pateicu, ka jā, es parakstīju uz nākamo gadu līgumu, bet man vienkārši likās negodīgi pret sevi un pret manu aģentu, kad tiek rakstīts nepatiesība, un pateicu, atklājām savus kārtus un domāju, ka tā ir godīga. Bet es saprotu, tu arī pats devies pie Orebro ģenerālmenedžera un jautāju, nu, kāds ir jūsu piedāvājums, ja Rogli ir piedāvājis, ko jūs liekat galdā? Nu, nē, es personīgi nerunāju, tas varbūt tās viena lieta, ko es nožēloju, nu, būtu forši palikt, nav tā, ka es skrēju prom un smeklēju izeju no Orebro, kā es saku, tur viss jau bija, tās atdzīve bija iedzīvojusies, visus pazīst, viss ir pazīstams mazajiem bērnudars. Viss jau bija pakārtots, un tas ir vienīgais, varbūt tas, ko es nenožēloju, ka es neaizgāju, bet tā situācija, protams, izvērās nesmukāka, kā viņi vēlējās būt, bet nu, mainot klubu, un kad tu esi tur kapteins, man liekas, tā situācija nevar būt nemaz smuka, un tāpat es būšu mūžam pateicīgs Orebro par to, ka viņi pēc manas junior karjeras man iedeva iespēju, iedeva divus gadus līgumu, bija pacietīgi ar mani, jo tas pirmā sezona man nebija veiksmīga aizsūtīja uz Allsvensku. Tur ieguva pārliecību, labs čempionāts, un tad tā bumba sāk ripot, un tā kā es pavisam noteikti neesmu neapvainojies vai neko, un nevar teikt, ka šķīrāmies kā ienaidnieki bija, tāpat tās bija 5 ļoti patīkami gadi pavadīt tur. Nu, tur jau arī daudz pārmaiņas, tagad Orebro komandā notiek vispār. Jā, tad bijušais galvenais treners, tagad ir sportšefs, jauns treners, Johans Hedbergs, daudz jauns spēlētāji, jo diezgan daudz spēlētāji pamet, tā kā nu, redzēs, nu, interesanti, nu, mazliet ironiski, kad tas ģenerāla menedžers viņiem atšķirās, sportšefs un ģenerāla menedžers ir divas dažādas lietas, tā kā. Kādi viņiem tad ir pienākumi? Sportšefs ir vairāk par spēlētājiem atbilst par komandas sastāvu un līgumiem, un ģenerāla menedžers pa visu to apkārtējo, kas ir pārējās lietas, bet diezgan smieklīgi, ka ģenerāla menedžers saka, ka nu, šīs izmaiņas ir uz labāku pusi, un kad klubs tikko ir aizvadījis, tā kā, savu labāko sezonu vēsturē.
Bet tā komunikācija jau sezonas laikā tev ar klubu vadību nav tik daudz, tur vairāk aģents iesaistās. Jā, nu, tās visas sarunas par naudām un līgumiem un kontraktu garumu, tas ir caur aģentu, un tur viņš kā trešā persona viņš nodo informāciju no manis viņiem un no viņiem man. Bet nu, jums komandā arī bija Leo Karlsons, ja pareizi izrunāja tā viņa vārdu uzvārdu par top 3 topošais drafts šajā NHL gada draftā. Noteikti daudz skauti arī skatījās spēles jums šūzon. Jā, viņam daudz nāc skatīties, arī daudz, es viņu diezgan daudz ar viņu vienā maiņā spēlē šūzon, tā kā tiešām ļoti ļoti talentīgs spēlētājs un var redzēt, ka tur ir potenciāls būt kaut kam labam un jau pagājušā sezonā, kad viņš debitēja 16 gados SHL, pirmā spēle komandā bija, kad tikko atcēla visus Covid ierobežojumus, bija Göteborgā pret Frolunu pie 12,000 cilvēku skatītājiem un viņš izstījās, ka tā viņam bija nevis pirmā, bet 500. Spēle SHL tiešām. Tas ir ar to jauno ģenerāciju, ka tur pārliecība tiešām visi kārtībā, un tas ir viens plus zviedriem, kas jaunajiem spēlētiem atļauj būt pašiem un atļauj spēlēt un atļauj kļūdīties, un viņi uzreiz netiek nocirst par to, viņi tiek iedrošināti mēģināt spēlēt kreatīvi, un ja meistarība atļauj, tad arī rodas tādi spēlētāji. Un cik tev bieži pēc spēlēm nāca aģenti? Skauti tieši NHL komandā. Ar mani personīgi neies, ne. Bet tu arī minēji, ka tomēr šie klubi izrādīja gan lielu interesi par tevi, ja var atklāt, cik tad daudz bija šīs komandas, gan jau ne tikai no Zviedrijas, citām Eiropas līgām, no Ziemeļamerikas arī? Nu, pārsvarā no Eiropas, nu, mēs raģenti runājam, ka šobrīd gribētos palikt vēl Zviedrijā, un nu, Rogli izrādīja to lielāko interesi, un arī bija ieinteresēts tajā, ko viņi piedāvā, un tas ceļš, ko viņi mērojuši, arī diezgan bijis, viņi diezgan stabili kāpuši būt kā labāk un labāk komanda. Šogad varbūt tās mazliet vājāks rezultāts, bet tas, cik es bišķīt sakoju, es tur vienmēr, ka mēs pret viņiem spēlējam, kāds spēlētājs iztrūk no sastāva, tā kā viņiem bija daudz traumas, un jā, cerams, ka es varu ieiet viņu sastāvā viegli un tur iejusties, un palīdzēt viņiem sasniegt apakaļ tās virsotnes un cīnīties par zeltu. Bet tas spilgtākais moments tieši no Orebro posma. Ir kāda spēle vai kāda iemesta vārda, kurus tu atcerēsies nu, visu dzīvi? Nu, pa iemestiem vārtiem laikam divi tagad būs pēc šīs visas drāmas, kad iznāca tās ziņas, ka es pateicu, ka es būšu palicis, ka es parakstīšu Roglē. Tā pirmā mājas spēle pret Ferristad bija, es dabūju bulīti, man iedeva iespēju mest un uz to bulīti iemet un varēja dzirdēt par pēc katru golu Zviedrijā nosauc šis te tas, kas izrunā tos. Spēles informātors, jā, viņš nosauc ar vārdu un tad skatītāji bļauj uzvārdu un tad, kad es iemetu un to skatītāji pat pēc visām ziņām tāpat tās diezgan skaļi bļāva. Tas bija, protams, patīkam, un tad nākamā spēle bija Rogli izbraukumā, un tur es iemet arī uzvaras bulīt, un tas arī bija diezgan kurios, bet tas, es domāju, palīdzēja tādā ziņā gan sev morāli, gan citiem pāriem redzēt, ka tas, ko es teicu intervijās, bija patiesība, ka tas ir uz nākamo gadu, ka šogad esmu šeit, un es darīšu visu, lai palīdzētu Orebro, un tā kā punktu ziņā pēc tās intervijas, pēc tam, ko es izlēju ārā, tas bija labākais posms, kāds man bijis līdz šiem SHL. Un pēc spēles, kur iemet hat-triku, vēl tev komandas biedrs izzināja arī uz stolespodu. Kur stolespods tie jaunajā mājā būs? Nē, es nezinu, kur viņš arī godīgi. Man viņš nebija vajadzīgs. Tur bija uz katru spēli kaut kādi sponsori. Parasti mums ir dāvankārt no drēbu veikala. Šajā spēlē bija laikam podu kompānija vai vannas kaut kāda vanta kompānija un uz ledus uzlika podu un tur bija laba atmosfēra, sestdienas vakars, labs garstāvoklis un komandas biedrs smējoties pateica apsēdies, es sākumā apsēdos tikai lai nofičētos un tad viņš sāk man stumt un tad aizstumt pie fanu sektoru, tā kā tas bija diezgan kurioz, jā. Ar ko Rogli tevs piesaistīja vairāk nekā, nu, nezinu, citas Zviedrijas komandas? Cik bija Zviedrijas komandas, kas vēl izrādīja? Tev precīzi es nepateikšu. Nu, es saku, tās sarunas bija vairāk ar savu aģentu viņu runāja, un viņš tā kā piedāvāja tos, kas bija reālākie varianti. Arī man bija kaut kāda teikšana, protams, jo viņš teica, ka interesi pa lielam varbūt no visiem pasaka, kuriem tu gribētu paciet. Tad kārts bija tev tavās rokās praktiski? Protams, jā. Nu, tev savā ziņā tev ir tas free agencies, kad tu, ja ir liela interesi, tu jau var izvēlēties. Un Rogli bija viena no pirmajām, kur arī pats ģenerāla menedžers atbrauc. Nu, sportšefs laikam, Latvijas ģenerāla menedžers vieglāk. Viņš atbrauc, satikāmies, viņš satika ģimeni, bērnu un nekad nebija saticis. Nu, pirms tam varbūt tas, protams, bija bišķīt parunājis, bet viņš atbrauc.
maz dāvanu bērnam, viņš uzreiz saka tavu sievu, Paulu, bērns Aleksijas. Tā kā, nu es viņam to pats nekad nebija teicis, bet var redzēt, cilvēks izdarīs savu mājas darbu. Viņš teica, lasīs intervijas, viņš saka, jā, jūs man liekaties, kā lieliski cilvēki grib jūs satikt dzīvē. Nu tā, tas ir interesanti, ka nu, treners un tas svaršas ir kanādieši, tur uzreiz tā ziemeļamerikāniskā attieksme, kas ir varbūt tās mazliet profesionālāk nekā Eiropā un zina uz to ģimeni tendēt vairāk un uzreiz atbrauc ar piedāvājumu, lūdzu, šeit jūs dzīvosiet, šeit būs jums tas, mēs tev redzam spēlē komandā šo un šo un tā kā ar savu plānu un pat beigās, kad viņam jautāja, viņš jautāja, vai ir kādi jautājumi, pat nav, jo var redzēt, ka cilvēks ir gatavs un izdarīs savus mājas darbs un tā kā viņam var redzēt, ka tā ir patiesa interese un jā, to interviju sākumā. Viņš atbrauc un saka man tā, nu, kad jau es parakstīšu orabraut tā patvēs, bet, nu, paņemšu un beigās ir šādi ceļu noveda, ka es parakstīju tur. Tur pat, jā. Nu, ne jau tajā pašā vadienā, tas, protams, bet, nu, ka es parakstīju Roglā. Jā, jā. Par, nu, šis tev noteikti ir finansiāli ienesīgākais līgums ielīčuma karjerā. Tā var teikt, jā. Par to salīdzinošo līmeni, tomēr Ziemeļamerikā tu arī es pabaudīju tieši to profesionālo līmeni un algas, kā ir Eiropā, cik ļoti viņus var tā salīdzināt? Krietni atšķirīgs ir? Nu kā NHL ar Eiropu? Nu jā, nu jā, konkrēti jā. Nu protams, ka NHL, ja tu spēli NHL, tā alga daudz lielāka, nu AHL atkarībā kāds līgums ir, man bija tas entry levels, tas pats, ko UZ tikko parakstīja, ka tur ir noteikta summa, ko tu var saņemt tikai, un tu nevar vairāk saņemt. Cik bija tie 750 tūkstoši, ja NHL es par AHL vairāk, nu, ja tu NHL spēlē, protams, jā. Bet es par AHL vairāk, tur ir tā 90, man liekas, tagad mazliet ir pakāpies, tā kā, nu, protams, ka ja tu spēlē NHL, tad ir viss, nu, kā, viss jau atkarīgs, kāda tev nauda piedāva un ko tu parakst, nu, tā kā, nav, tev nebija noteicošais faktors, jā? Nu, nebija noteicošais, bet, nu, tā kā, nu, bija ap divi plusi sakrit, ir hala tiešām forši, kur spēlē, tur fani ir augstā līmenī, vienmēr ir pilna, var teikt, un tā bija viena no grūtākajām halēm, kur parasti spēlēt izbraukumā. Tie fani tādi karstenīgi, jā? Nu, skaļi, nu, zin kā, viņi dzen to komandas priekšā, tā ir vienīgā hala, kur tribīnes ir diezgan tuvu pie stikliem, parasti Eiropā ir kaut kāda atstarpa, ka tie fani nav tik tuvu, bet tur ir burtiski, tā kā, nu, kad tev nospiež varbūt tās pat, un tā komanda spēlē ļoti agresīvi un ātri hokeju, tā kā uzbrūkoši hokeju, tas arī piesaistīja, nu, protams, nu, finansiālais, nu, tas ir biznes arī man, un es cenšos arī nopelnīt sevi iztikt savai ģimenei, lai būtu droši nākotni. Engelholm, tā saucās tā pilsēta, jā. Iedzīvotājs ziņā trīs reiz mazāk nekā Orebro, es noteikti aizbraucu apskatīties, kā tur izskatās, nu, mazāk ko darīt, ne? Bet nav arī tā, ka es Orebro, es saku, katru dienu tur gājas, nezinu, kaut kādas kino vai kaut ko tādu, gan jau tādas lietas arī var atrast, tur patās blakus ir Malma, Kopenhāgen, tā kā gan jau atradīs, ko darīt. Jā, to es saku, to redzēs nākamgad. Kā ar to nokļūšanu, pieņemsim arī, nu, spēlējot Orebro komandā, kā jūs ceļojāt ar lidmašīnu, ar autobusiem, kā noteikti tā viss, respektīvi, tas process, braucot izbraukumu spēlēs? Nu, pārsvarā Orebro bija veiksmīgi tādā ziņā, ka tā pilsēta ir pa vidu. Visām komandām pārsvarā visur tiek braukts ar busu, vai nu tajā pašā dienā, vai dienu pirms, ja virš 4 stundām, tad parasti bija dienu pirms. Un tad ir divas komandas, kas ir Ziemeļos, Luleå un Skellefteå, tad tur regulārās sezonas laikā parasti bija brauciens uz Stokholmu dienu pirms, lido no Arlandas, Stokholmas lidos uz Luleå vai Skellefteå. Un jā, tad nospēlē spēli, paliec pa nakti un brauc apakaļ. Playoffā gan mēs gan uz Sundsvallu, gan uz Skellefteå mēs lidojām ar čarteru visu laiku. Bet nav tā, ka autobusos jāguļ, jā. Jūs aizbraucat tur, nu, 500 dienu ātrāk arī paliekat? Nē, tur mēs spēles dienā ar čarteri. Nu, tur jālido tikai kādu stundu un tieši Norebro arī, jo tur arī lidosti, tā kā bija diezgan ērti. Vispār Zviedrijas hokejs. Tu jau pirmo soļus vispār pats spēri uz Zviedrijas hokeja ledus laukumiem, vai ne? Kā tas ir, neteiksim, mainījies, bet kā tu uz to skaties? Zviedrijas hokejs, Latvijas hokejs? Izbaudīja arī Špengleru kausu, tur arī pret citām Eiropas komandām spēlējāt. Kāda loma tas ieņemies par Eiropā? Nu, es domāju, ka nu, viens no top laikam. Nu, man grūti spriest, nu es neesmu nekur citur Eiropā spēlējis. Nu,
Latvijas līmeni nevarēs laikam salīdzināt, jo pat tu nestāvēs. Nu, Latvijas līmeni mēs varam tikai izlast, bet tur arī ir savādāk. Tas jau nav klubs ātrs, agresīvs, lidojošs hokejs, ļoti, varētu teikt, sistemātisks un nav tik daudz izgājienu, kā 2-1, 3-2 vienmēr kāds ir atskrējis apakaļ un piesadz. Tā kā, ja salīdzinu, nu, Špengler kausā, jā, mēs no Ambrī dabūjām kārtīgi pa mīzu, bet... Labi, tas tikai kā attaisnojums tagad izklausās, bet mēs tur 3 dienas nebijām slidojuši. Mēs, nu, tas bija pēc Ziemassvētkiem, uzreiz mums Ziemassvētku pārtraukums, viens treniņš, atlidojām nākamajā dienā spēle uzreiz agrā. Bet jā, tur bija ļoti slidojoša meistarīga komanda, kas pieļauj, ka tur arī tāds hokejs ir, kad daudz atvērtāks, kā ir stāstījis arī komandas biedri, kas spēlē Šveicē, ka Zviedrijā ir daudz vairāk tāds uz sistēmu un aizsardzības balstītāks hokejs, un tas arī parāda play-offā, ka daudz rezultāti ir 1-0, 2-1, 3-2, tā kā nav baigi daudz vārdu gušana. Nu, mēs sporta studijā arī attīstam tēmu patiesā uzvara, kas ir par bērnu un jaunatnes sportu, ne tikai Latvijā, bet arī ārpus valsts robežām. Cik tev daudz ir sanācis pasakot līdzi, kā Zviedrijā tas jaunatnes hokejs attīstas, vai vispār ir izdevies paskatīties treniņus vai arī aiziet pie bērniem? Nē, nu, īsti, nu, pie bērniem varbūt tās vienu reizi to aizlido, bet nu, tur tā visa sistēma, viņa kā piramīda visām komandām jau ir sacelta, tur ir no, mums ir Orebro ungdom, nu, mums bija, un es pieļauju, ka katrā komandā, kur ir 8, 10, 12 gadi, viņi trenējās pavisam citā halē, vienīgais, kur ir mazāka hale, bet tad no U18, U20 un lielā komanda visi trenējās vienā halē, vienā zālē, visiem ir pakārtots kaut kāds grafiks un programmas, un vienkārši saka, tā sistēma ir vienkārši uzbūvēta, ka vienmēr ir kaut kāds plāns bērniem, ka nav tā, ka Latvijā, pieņemsim, es 16 gados, es vispār nezināju, kas ir zāle, šeit džeki jau visu zina, visu prot, un tāpēc arī viņi aug ne tikai labi un meistrīgi spēlētāji, tāpēc, ka viņiem ledus ir daudz, bet arī fiziski spēcīgi spēlētāji. Bet tas pamatas postulāts, uz ko balsts ir slidošana, jā? Nu, kā, nu jā, nu, tas, nu, saka, nu, laikam, visi tā saka vienmēr, ka nav nekad redzējuši sliktu slidojošu zviedru. Un... kāds ir treniņa procesi, tieši to nepateikšu, es neesmu sakojis, varbūt tās mēs pēc gadiem varam par šo parunāt, ja mans dēls izdomās, ka viņš tiešām grib hokeju, tad Zviedrijā kaut kur es viņu vedīšu un tad redzēšu, kā tur īsti tas process notiek, bet es saku ideju kā tāda, ka tā piramīda, kas protams, trūks Latvijā un finansiāli tas nav un cilvēku skaits nav tik liels, lai to varētu izdarīt, jo tur katrai komandai vienalga viņa ir Allsvenskas vai SHL komanda ir U16, U18, U20 un tāpat tām kāpnē viņa kāp, līdz nonāk lielajā komandā, un kur viņam arī dod daudz iespēju spēlēt, un arī mums šogad bija daudz junioru, kur spēlē un tika spēlēt daudz, un tagad arī vēl viens Elijas Petersons, viņš parakstīja Vancouverā, viņš arī mūsu sistēmā Leo Karlsons rekot luņās ies visticamāk top 3 draftā, un jā, tā kā pagājušajā vasarā tas bija rekords, man liekas, Orebro, laikam 4 vai 5 tika nodraftēti no tieši no Orebro sistēmas. Nu, bet tas loģiski, tu redzi to iemeslu, kāpēc tieši Zviedri ir pārstāvētākā Eiropas nācija NHL. Jā. Ir iemesls, nu, es saku, ir visur, kur tu ir, visur ir iespēja spēlēt to hokeju un visur ir tā, nu, es saku, tā attīstības tieši pakļaut ir bērniem, kā viņiem vajag, un tad viņi to apvieno kopā ar skolu. Arī tas pats Elijas Petersons, viņš notrenējas pie mums, pēc treniņa iet uz skolu, tā kā skola arī netiek atstāt novārtā. Mm-hmm. Mēs runājam visu laiku par Zviedriju, bet noteikti arī tev jau tāpat met acis uz Ziemeļamriku, kas tur notiek. Tā iecere ir noteikti arī tur atgriezties to otro piegājienu, ja? Nu, ideālā pasaulē jā, bet nu, es neatbaigu, nu, saku, nu, es neprasu aģentam katru dienu, vai ir, nu, ja būs kaut kas, viņš noteikti pateiks, un tad varēs domāt tālāk. Bet tas posms... Kāpēc īsti neizdevās pirmais piegājums tieši profesionālajā hokejā? Mentāli tu biji spēcīgs, bet kas bija tie, nu, puzles kauliņi, kas nesalikās, kāpēc nenostatināja? Covid atnāca. Nu, pavisam nopietni. Nu, sākumā es nezinu, vai tas ir kaut kāds atbrauc uz turienu uzreiz 5. maiņā, neviena spēle līdz Ziemassvētkiem nosūta uz ECHL. Es nezinu, vai viņi tiešām pārbauta, vai es tiešām gribu palikt, vai kas... Jā, bija sarunas pāris reizes, ka teica, visu es braucu apakaļ, bet viņi nelaižu. Un tad es mazliet apjūtas biju, ko jūs gribiet no manis tad. Un, jā, vienkārši katru dienu treniņos centos darīt savu labāko, ko es varu.
Un tāpēc Ziemassvētkiem pēkšņi iedeva vienu, otru, trešo spēli. Un sāka spēlēt daudz vairāk. Un tā loma, ko es spēlēju, arī bija tāda, kur realistiskākā iespēja būtu tikt NHL-ā. Nu, pirmais mazākums katras aizsardzības zonas iemetiens. Un tas arī interesanti, ka tur Amerikā to komandas biedru vairāk iespējams pat novērtē. Jo labi, tās lomas ir diezgan izteiktākas Amerikā vairāk nekā Eiropā. Komandas biedri sāk novērtēt, treneri sāk to novērtēt un pat punktu ziņā pēc, atceros, kaut kāds tur tvīts bija, man ietagoja tur komandas žurnālisti, ka pēc Ziemassvētkiem man bija visvairāk punktu komandā, lai gan es pat nespēlēju vairākumā. Vienreiz man izlaida vairākumā, es pielaboju overtime, mēs pielikām, iemetām, bet neliku vairāk, bet nu labi, es par to baigi nepārdzīvoju, tāpēc, kas akceptēju faktu to, ka kāds ir viņa mērķis, beidzot parādījās kāds, kur viņi man redz arī pateica, ka rekur būtu tādi realisti. Nu, es to saprotu, ka man nav meistarības līmenis, lai būtu top 6 spēlētājs, bet tas ir tas, kur es varētu tikt. Un man likās, ka es to darīju ļoti labi. Tajā pašā sezonā Florida, man liekas, nebija playoffā. Un parasti uz sezonas beigām tiek pasaukt cilvēki, kuriem iedod varbūt kādu iespēju. Bet tad atnāca Covids. Covid laikā nomainījās ģenerāla menedžers, kas man parakstīja, nomainījās, tur daudz kas pamainījās. Un nu, jaunais ģenerāla menedžers ienāca pateica, un, ka viņam nav plāna ar mani. Nu, viss, nu, tā arī beidzās, tur tas stāsts. Bet, nu, treneri teica, kāpēc tu nespēlē? Nu, treņos, noteikti, sev labi apliecina, bet tev neliek sastāvā. Es pat neatceros tur vairāk, jo, nu, kaut kāds, nu, es saku šodās, nezinu, kaut kāds amerikāņu prātas prēles ir nevienu reizi dzirdēts. Nu, un, Medus liešana, jā. Man likās, ka es to labi pārdzīvoju, nu, runājot arī, tur bija viens foršs tāds treners, kurš tā kā bija vairāk player, nu, spēlētāja attīstības. Ar viņu vienmēr runāju un jautāju, kas, kāpēc, kā, un viņš tā kā bija diezgan pozitīvs un tādā ziņā, un es saku, tur bija diezgan smieklīgi, kad vienā no pēdējām sapulcēm mums rāda pozitīvs klips, kur mēs labi spēlējam, un tad galvenais treneris saka, nu, reku, nāk mūsu progresējošākais spēlētājs, un es tur kaut kam laikam spēku paņēmienu uztaisīju vai kaut kas tāds. Es tāds sēžu smējos, es tādu, nu, progresējošākais vai vienkārši iespēju sagaidīju savu, un vienkārši to, nu, paņēmu un izmantoju, un arī to komandas biedri bija, visforšāk bija to no komandas biedriem dzirdēt, kad vispār tas bija pēc pēdējās spēles. Pirms Covids atnāca un pārtrauca sezonu Amerikā, AHL, es nezinu, vai vēl projām, bet tad vēl bija diezgan populāri 3 spēles 3 dienās. Mēs nospēlējām trešā, ja vienmēr agrā spēle mēs nospēlējām, mēs aizgājām tur pāris aliņiem iedzert, un tad, zin kā, tad jau parasti visu patiesību saka, un tad kapteins saka, viņš smējoties saka, kā mums šis čalis sēdēja visas pussezonu tribīnēs, un tad viņi arī tur spekulēja, kur varētu pasaukt, tad es biju viens no populārākajiem. Tā kā, nu, tādā ziņā tas bija patīkami, tāpēc, nu, tur arī ir ļoti svarīgi būt pareizajā vietā, pareizajā laikā. Nu, varbūt vieta bija pareiza, bet laiks bija ļoti unikāls pēc tam, kad pārtrauks tik sezonu ar Covid. Jā, ar Covid laikam daudziem tas tie stāsti beidzās vai varbūt pat sākās, bet tie sadzīviskie apstākļi, kāda tur bija Amerikas hokeja līgā un salīdzinām ar ECHL, nu, tā ir tie vispār citi džungļi. Nē, nu, ECHL, jā, bija džungļi, tur bija tiešām unikāli, ka mēs... Es atlidoju, mums tajā pašā naktī bija jābrauc ar busu, kurā var gulēt, tā kā gults, kaut 16 stundas izbraukumā, aizbraucām treniņš, nospēlējām spēli, brīvdiena, un tad bija vēl viena spēle tajā pašā pilsētā, un es nespratu īsti, kāpēc nav 12 kārtas, lai mēs varētu mierīgi ceļot apakaļ, bet tās pirmās spēles mēs vinnējām. Visi pat taisno uz Buffalo Wild Wings, tur spārniņi, alus, tur treneri arī ir, es vienkārši tur zikās, likās citu pasauli, un pēc pirmās spēles es iemetu golu, un tad man paņēma ripu, un tad man saka, ka man iedeva ripu, un tur rakstīts pirmais profesionālais gols, es tā, nu, laikam Zviedrija neskaitās kā profesionāls gols līga, vai tas pats KHL, tad tā kā jā, tas bija, nu, nē, bet tāpat tās patīkam var redzēt, tur tie, kas tur spēlē, tur čaļi tiešām mīl hokeju, un viņi mīl, ko viņi dar. Nebija tā kaut kāds tavgais komandā apsargs, jo, nu, tur dažādi stāsts dzirdēt. Bija. Viņš vispār Instagramā bija viens populārs video, ka viņš pagājušu sezonu laikam viņš pāri sarkanai līnijai, tur bakstīs pretinieks, tur, nu, tur... Iesildīšanās laikā, jā. Jā, bet arī pat ja es atnācu tur uz spēli, viņi uzreiz tur visi pieņēma tā kā savējo un vispār tā kā neskatījās tā kā ar cilvēku no augšu. Tā kā tādā ziņā tur bija tiešām ļoti pozitīva čaļa, ka... Kaut ko es atceros, man kaut ko, laikam man viens no pretiniekiem bļāva virsū, un uzreiz tur visi soliņš, ko tu ar viņu vispār runā, tev ar viņu vispār, nu, tā kā zini tādā ziņā, ka tu uzreiz, tā kā, nu, tur nospēlē savas trīs spēles, atbrauc apakaļ,
tas treneris iedeva pozitīvus atsauksmus manam trenerim AHL, ka tur, nu, tas varbūt tās jā, bija tas, nu, kā es atbraukšu, vai es tiešām spēlēšu un centīšos, vai atmetīšu roku. Tā kā, jā, nu, unikāla pieredze un tāda, kas varbūt tās var palīdzēt un kur var atsaukties nākotnē. Kāds noskaņojums bija pēc tā Ziemeļamerikas posma, jeb, kas bija tās labākās atziņas, ko tu guvi no tā visa? Nē, nu, es biju diezgan pārliecināts par to, kā es pabeidzu sezonu, ka tur kas augs apakaļ, ka tur uz nākamo sezonu, un tur vispār arī bija nepalīdz arī tas, ka Floridē mainījās fanklubs, un viņi to sezonu, to Covid sezonu, viņi dalīja fanklubu ar Syracuse, ar Tampa Bay. Un tas sanāk, ka komandā ir puse ir Florida, puse ir Tampa Bay, un tur ir noteikti tie cilvēki, un tāpatās, lai arī kā būtu, tur priekšroku tiks dot pirmam, otram raundam, trešajam varbūt tās, zin kā. Un, jā, un tad es sarunāju, ka es varu sākt Orebro, lai uzturētu formu. Un tad, jā, tad sekoju zvans no aģenta, ka viņi grib blaust līgumu, un tā arī viss beidzās. Nu. Mazliet par tavu pozīciju laukumā, centra pozīciju, nu, tas ir tā kā, nezinu, man liekas, katru sezonu tā ir migrēna Latvijas hokejā, kad trūkst reāli to centra uzbrucēju. Tu vari mazliet pastāstīt, kas ir, kas raksturo labu centra uzbrucēju tev kā spēlētāji? Laikam, nu, atbildīgs abos virzienos, nu, spēja kaut kā kontrolēt spēli, palīdzēt aizsargiem, izspēlēt ripu no zonas, tas vienmēr tā kā, vienmēr tev jābūt tā kā labam atbalstam visiem, tev jābūt balansam tā kā visur, un nu, tas, laikam, ir tas mans plasmas pluss, kad es to liels augums arī, kad daudz vietas aizņem laukumā, tev ir pa vidu, tā kā kaut kā tā. Nu, kā to iemācīties, to jau nevar vienkārši. Nu, skatoties video, tu nevar to iemācīties. Pat skatoties video, pat tiešām var daudz iemācīt, ja tu savu iespējams ļoti daudz skatos savas maiņas, un ja tev vēl ir kāds, kas tās savas maiņas to pasaka, kur kā vajadzēja labāk, tad tas pavisam noteikti palīdz, jo man vismaz, ja man vienreiz otrreiz parāda video, tad uzreiz nākamajā situācijā, ka tu esi tad uz ledus tajā situācijā, tā bilde sēž kaut kur zemapziņā, un tu uzreiz atceries, kur labāk vajag izdarīt. Skatīties video arī no top spēlētājiem, kā viņi spēlē, es domāju, ja grib būt ļoti prasmīgs divvirziena centrs, tad Patrīs Bergerons ir diezgan labs piemērs, uz ko skatīties. Tā kā video palīdz, un tu iztēlojies vienkārši sev viņu situācijās, un tad tu imitē to pašu un iztēlojies, un tad tu ej to dar laukumā. Mm. Un tas ir izdodas, jā? Nu, es cenšos. Kā ar iemetieniem, tos gan jau arī sanāk daudz trenēt nodarbībās, kas ir starp spēlēm. Kas tur ir tie knifiņi? Un arī diezgan daudz noteikumu mainās. Tiesneši vairs neļauj tik brīvi spēlēt iemetienos, varbūt tik, nu, tā žostki, ja tā var teikt. Nē, nu jā, viens ir trenēt, viens ir zināt, kas nāk tev pretī, kā ir ērtāk zināt savas stiprās puses. Nu, man pieņemsim stiprā puses, kā tās visas, kas ir kreisajā pusē, jo tiesnesis tad stāv pa kreisi. Es viņam nevaru trāpīt, un tad ar spēku pārsvarā var uznāt ar to pusi vinēt iemetienu. Zināt, kas pretiniekiem nepatīk. Tā kā play-offā man bija diezgan laba statistika. Man liekas, man bija play-off beidz ar gandrīz 70% pa visu play-off. Iemetienos. Jā, un bija pavisam, nu tas arī tur ir tīpaši play-offā, tās ir baigās prāta spēles bez mazvai, jo tu ir tīpaši, ka tu man kā centram, man ir patīkam redzēt, kad viens centrs, piemēram, man bija tur Landers un Hanzels, kuriem bija grūtības. Man īstenībā pret viņiem bija grūtības regulārajā sezonā, bet play-offā kaut kā pašam arī kad tā pārliecība, ka tu aizēji, tas arī svarīgi, ka tu neuztraucies, tu nedomā, ko pretinieks dar, bet tu zini, ko tu dari. Un plus vēl viens liels plus ir, ka tu esi uzbrukošajā zonā, tad tu var likt otrais nūju uz ledus, un kad tu liec otrais, tu var mazu kustību jau liec tur tik ļoti sīks, vismaz Zviedrijā nepiesienās tev, un tas ir liels plus, un ja tu salīdzini SHL, es interesi pēc gaisa skatīties procents, ka ja pirmā vieta uzbrūkošajā zonā viņiem ir ap 60%, kas ņem visvairāk iemetienas, tad aizsardzības zonā labākiem ir 50%, tāpēc, ka tas ir tiešām liels mīnus, ja tev jāliek pirmajam un jābūt mazliet sastingušam uz to mirklu. Mhm. Bet, nu, treniņos jūs arī to atstrādājat, vai arī tu pats pēc tos pretiniekus, lai saprast, kas nāks pretī? Nu, ir komandas, kur ir atstrādāts, arī izlasē tiek pie tā strādāts, bet tā, Orebro speciāli mēs netrenējām, ne. Mhm. Nu, treniņos kaut kādi vienkārši momenti, kad paši mēs metam iekšā un pētīt pretiniekus nepētu. Laikam vairāk tāpēc, ka 5 gadus esot līgā, plus mīnus tu jau zini, ko katrs cilvēks dara, un tu redzi, ka atkarībā kā viņš noliek nūju, tad
tu vienkārši pielāgojies tam vai kaut kādā tādā ziņā. Ja. Cik tev daudz sanāk sezonā pavērot arī nu, nacionālās hokeja līgas spēles? Minēja Patrīs Bergerons, gan jau, ka Bostonas Bruins sako vairāk līdzi. Ja godīgi regulārā sezonā baigi maz sakoja, vienīgais, kad viņi slēdz iekšā, mums bija zālē, mums jauna zāle iedot trenižeru, un tad tur bija katrā pusē pa televizoram, un tad tur vienmēr uzslēdz fonā vienkārši kaut kāds highlights, un nu, tagad vairāk, protams, kad play-offs sācies, tad ir interesantākas spēles, un kad ir laiks, tad highlights pastos. Kurš ir Zviedrijā tas populārākais hokejists Hedmans? Nu, nacionālajā hokeja līgā tieši. Vai nav tāds, nav izteikts viens? Nē, nu, viņam ir daudz zvaigas. Nu, Karlsonam bija nu, lieliska sezona. Nu, šodien, nu, šogad Karlsons, Hedmans, Petersons. Nu, ziņās raks par to, kurš kaut ko izdara. Nu, tā tas arī ir populārākais, kurš iepriekšējā naktī kaut ko izdarīja. Mūsējā tomēr arī nu, nacionālajā hokeja līgā. Tik ir, cik ir, kā tu skaties nu, uz viņu sezonām, Rudolf un Balceram diezgan pasmaga sezona starp NHL, AHL, es jau viņu runājis, kāpēc viņam, nu... nu. Nē, es man, nu, ar Ziemeļamerikaņiem es neesmu runājis, ir grūtāk, varbūt es arī uzturēju to kontaktu, to laiku jūsu dēļ, nu, kāpēc, nu, labi, Rudolfam tu jau laikam minēji, ka, nu, traumas bija daudz bļugim. Pitsburgai, visi komandai kā tādai bija diezgan smaga sezona un cerams, ka viņš ir atradis savu jauno mājvietu, lai gan play-offā, man liekas, viņš šobrīd nespēlē. Un, nu, saka, es neesmu tik daudz sekojis, lai varētu spriest, bet, nu, cik saprotu, nu, no Zemgus bija pozitīvs atsauksmes par viņu sezonu. Tā kā viņš, laikam, ir ar plusu, nu, kāpēc, es nezinu, es neesmu tur bijis, es nezinu, kā tas ir. Bet nu, to cīņu tomēr tu esi izbaudījis arī, piemēram, spēlējot Orebro komandā, arī uzreiz netika lielās komandas sastāvā, tev bija jāaiziet cauri Elle Svenskan līgai. Nu, cik ilgs ir tas posms līdz tu nu, cīnies un tiesas līdz tai lielajai līgai? Kā tev šķiet? Nu, kā, nu, katram ir savs kaut kāds posms, kādam vajag ilgāk, lai to attīstītos, lai attīstītu savus prasmes, kļūtu fiziski spēcīgāks katram, bet tas ātrāk notiek. Kādam vispār nevajag, viņš var ienākt un uzreiz spēlēt. Nu, manā gadījumā, man arī kā negribējās tur spēlēt, tas bija laikam labākais, kas varēja notikt, nu, kad tur uzspēlēt pusgadu. Un tad nākamajā sezonā nākt ar lielāku pārliecību, besot uzspēlējis profesionālu hokeju, un tad, jā. Pievēršoties tagad Latvijas izlases posmam, 2006. Gads, tas bija tāds pēdējais, nu, var teikt, pilnvērtīgais pasaules čempionāts Latvijai uzņemot šo turnīru. Atceries? Nu, tev toreiz bija 10 gadi, bet atceries kaut ko no tā turnīra? Es atceros, kad Latvija ar Kanādu spēlēja, kad fani sāka mest visu uz laukumu, tad Artis komentēja, tēts komentēja, tad viņi pie viņa piegāja, pateica, ka es eju mājās, un es 10 gadīgs tur Omi dzīvoju netālu, aizgāju pats ar kājām uz mājām, un tad atgušo spēli skatījos no mājas, bet arī, man liekas, uz fināli es biju, un tad arī Zviedrijas karoks, man liekas, bija uz vaigu, bet Kanāda, man liekas, vinnēja, ja tajā gadā? Zviedrija vinnēja. Zviedrija vinnēja, ja? Jā, tad es biju priecīgs tajā gadā. Nu, Arti, man liekas, toreiz vēl bija tas izteiciens, kad vīri svītranījos kraklos ir mazliet apjukuši uz ledzus. Nu, laikam jā, es neatceros tik sīgi. Nu jā, to pēc tam skatoties, tagad mājās čempionāts, iepriekšējais čempionāts 2021. Gadā, nu tas nu, nevarēja īsti izjust, ja, kad tas ir mājas turnīrs. Nu, nē, vienīgais, ka tu izjūti, ka tur fani tev pēc spēles sagaida un gaida ar lieliem aplausiem, tā kā pavisam noteikti būs patīkami, cerams, ka būs pēc iespējas vairāk cilvēku un mēs iesim un centīsimies parādīt savu labāko sniegumu un domāju, galvenais ir tiešām iet un izbaudīt pa procesu un kas varbūt pēdējos gadus, ko pats neesmu darījis kaut kādu iemeslu dēļ, uzlicis sev varbūt tās kaut kādu pārāk lielu spiedienu. Es domāju, iet vairāk kontrolēt, ko es varu kontrolēt un gūt prieku no tā, kā es daru un tad būs labs rezultāts. Tev sanāk, šī bija pirmā diena Latvijas izlasē. Nu, šodien ne. Treniņiem pievienojoties, bet esat diskutējuši, nezinu, sarakstoties ar hokejistiem par tām biļešu cenām. Tā ir diezgan skaļa diskusija, vai tas kaut kā ietekmē jūs vai neietekmē tas, kas notiek apkārt ziņās? Mēs neesam diskutējuši par to. Bet nu, tomēr gribas, lai pilnas tribīnes būtu. Protams,
2015. Gads, to noteikti turnīru arī diezgan spilgti atceries. Latvijas izlases sastāvā tev debija pirmā spēle pret Kanādu, un noteikti atceries arī to maiņu, kad laukumā bija spēc McKinnons un Crosbys, kad jūs arī ielaidāt pirmos vārds. Katru reizi laukumā, kad mēs bijām laukumā, jo viņam bija pēdējā maiņa. Tos vārds atceries, ka McKinnons ielikt to pirmo golu jūsu vārtos? Es tagad domāju. Tas bija 10. Minūtē, aptuveni 10 minūtes, jūs bijāt nospēlējuši diezgan labi, kā līdzīgs ar līdzīgu, un pēc tam McKinnons... Bija godīgi neatceros, pirmo neatceros, es atceros, ka otrajā periodā bija vairāk golu, bet nē, es tikai to, ka atceros, ka bija kaut kas mīnus 3, un ka nebija daudz spožu epizodu, ko no tās spēles atceries. Man liekas, pirmajā vai otrajā maiņā man bija moments, lai iemest, tas neiemet, un tad tas arī bija viss tajā spēlē no pozitīvām lietām. Bet nu, no tā negatīvā, ko tu varēji ņemt, lai pēc tam attīstītos, tur varēji daudz mācīties. Nu, kādā, ja? Nu, kad fiziski es pat tū nebija tādā sagatavotībā kā viņu, un ko viņi arī tas pats dienā redzot, kā viņi zālē, ko viņi darīja zālē, cik viņi profesionāli, tad es sapratu, ka ir daudz kur pielikt, lai būtu kaut pusi no tā, cik, kā viņi ir. Pagājušais pasaules čempionāts tev bija arī kapteņu uzšuvus, krekla. Nu, tas turnīrs neizdevās. Elsmers Ļikins arī minēja, ka meklēja tos veidus, kā saliedēt komandu. Kas tur īsti notika? Kāpēc nebija tā ķīmija saliedēšanā? Nē, nu, es neteiktu, ka nebija ķīmija. Tas bija, nu, jaunāks sastāvs, jā, bet nu, tā, ka mēs tur viens ar otru nerunājam, vai tas, ka nav ķīmijas, es tam nepiekristu. Kas neizdevās? Grūti spriest tagad. Nu, ja tā pastās objektīvi, tad vinnējām laikam tos, kas bija jāvinnē, un teorētiski zaudējām tiem, kam bija jāzaudē. Nu, pēdiņās, jā, varbūt varējām kaut ko vairāk sadabūt pret somiem, bijām tū, bet nepaveicās tur, vai nu, disciplīna pievilu, vai kas, bet nu, jā, tā arī bija jauna pieredze, un tāpēc es saku, varbūt tās, kā es teicu, kad šogad centīšos iet vienalga, iet kontrolēt, es saku to, ko es varu kontrolēt, gūt prieku no tā, ko es daru, un parādīt skatītājiem labu sniegu. Kā tev kā kapteinim, tu atskaties to turnīru, nu, kas varbūt ir tās lietas, kuras tu gribētu aizmirst vai atkal ņem kā mācību uz nākamajiem turnīriem? Nē, nu, es saku, tā atkal bija jauna pieredze, viena lieta būt klubā kapteinim, un cita lieta būt izlasē kapteinim. Esam noteikti pieredze, ko neaizmirsīšu, un ir ko no mācīties. Nu, un es saku, tas varbūt tas mentālais ir vairāk spēlē galveno lomu, un es neteikšu, ka es tur gāju vai kaut kādu lielu savu spiedienu bija uzlicis, bet saku, kaut kādi momenti bija, bet nekrita, un tas, man liekas, vairāk man liekas ietekmē nekā tas, ka man bija kaut kāds burts uz krekla vai kas, jo bija momenti bija daudz, un tad, protams, tu gribi tik daudz, ka varbūt tas par daudz gribi, un tad tu pārāk stingri to nūju satveri, un kad ir moments, kad ir mierīgi ar klubā ar vēsprāt lietas gola, tad te tā gribas, kad ir bišķīt pat daudz. Jo. Tā atbildība bija Latvijas ģerbonis uz krekla? Es nezinu, nu, īsts turnīrs, zin kā, svarīgs turnīrs gribas, es saku, parādīt labu sniegumu, bet jā, varbūt kaut kur vēsāku prātu vajag, un ja viens no ko es no Svenskas var paņemt, ka tur bija tāda pozitīva viegluprātība, ka es ne jau darīju, ko es gribu, vai tā, es darīju, patās, protams, visu pozitīvu komandas interesēs, bet ar tādu vieglumu sajūtu iet spēlēt, un jā, radīt moments, gūt prieku, gūt vārds, vairāk nekā vienu, ceram, šogad beidzot, tā kā jā. Tas noskaņošanās veids, 2015. Gadā pirmā spēle pret Kanādu, 2021. Arī pirmā spēle pret Kanādu, šogad arī būs pirmā spēle pret kanādiešiem. Kā, nu, tu atceries, kā toreiz 15. Gadā gatavojies, vai tas uztraukums bija un kā ir tagad? Nu jā, pavisam noteikti 15. Gadā bija daudz lielāks uztraukums, tur skaļi uzvārdi pretī, un nevar salīdzināt, ka tur es tiešām arī jau mentāli, man liekas, jau es domāju, ka viņi tiešām ir daudz labāki, un zini, es jau tur biju jau pirms spēles, varbūt tas zaudējis pirms otrās spēles, ka bija 21. Gadā, tad gan gāju, tad gribējās iet un parādīt, ka mēs esam, ka viņi, jā, varbūt jums mums algas un čeki lielāki nekā mūsu, bet mēs jūs gribam vinnēt šodien. Un kā tagad? Nu, tas pats būs kā 21. Gadā. Nu, tas turnīrs ir ar to Bobs vienmēr ir palicis prātā, ka tas turnīrs ir īsti tāja viena spēle, tā nav 7 spēļu sērija, un vinnē tas, kurš tajā spēlē gribas vairāk. Un, jāiet, jāizdara
savs darbs un jāieliek savs tas, ko visu, ko tu vari tajā spēles laikā, kas tev ir dots, un tad jau skatīsies, kas no tā viss sanā. Bet nu ir lielāks uztraukums, ka nāk pretī kanādieši, vienalga no tās lielas zvaigzes vai maz. Vairs nav. Es varbūt tās 15. Gadā biju, bet tagad tiešām vairs nav. Kā tev arī Rīgas par asociējas ar kādām atmiņām? Tev tomēr arī spēlējas gan HK Rīgas sastāvā, izlases sastāvā. Tās asociācijas ar mājas sienām jūti, nu, ka tā ir mājas arēna priekš tevis? Bet, nu jā, laikam var teikt, nu es pozitīvākās atmiņas visam noteikti būs no kvalifikācijas posma priekš olimpiādes, tur bija forša atmosfēra, pilns tribīnes katru spēli un pozitīvas beigas arī beidzot izlasē pārmaiņas pēc, tā kā tās laikam ir pozitīvākās atmiņas, nu tas pats arī pirmais gols izlasē man arī bija arēnā, tā kā jā, ir daudz pozitīvas lietas un parasti tas noteikti, kad ir pilns tribīnes un tas atbalsts ir skaļš un vajadzīgs mums, lai mūs padzītu uz priekšu. Un tas fanu atbalsts arī 2021. Gadā, ka nu, līdzjūtēji biju uz ielām un neļauj gulēt, tas arī palīdz? Nē, nu, tas tiešām palīdz varbūt tādā ziņā, ka pretiniekiem traucēja vairāk. Nē, bet tas, nu, tas ir kaut kas unikāls un patīkams. Nu, tu divos naktī cilvēki vēl brauc un taurē un var dzirdēt, ka dzied dziesmas. Tā kā tas ir kaut kas īpašs un es saku, tas ir tajā brīdī tu to novērtē, nevis tu pārdzīvo pa to, ka tu varbūt mazāk gulēsi, tāpadēs tur pat, ja būtu klusums, es domāju, nu es vismaz un daudz arī tur adrenalīns bija tās atcēlies, ka nu nenāk miegs tāpatās. Jau pirms kādu laiku minēji Latvijas izlases sakarā, ka mērķis ir tās olimpiskās spēles. Olimpiskās spēles ir piepildījušās, tas ķeksīts ir, kas ir nākamais mērķis tagad ar izlases? Nu, katru gadu, protams, gribas to ceturto finālu un arī gribas lielais, varbūt tās jau sapņu un zvaigžu ķērājs ir, nu, kādu medaļu dabūt. Nu, un tas ir, es saku, ja tas turnīrs ir īsts un komanda atrod to klikšķi, ko mēs varbūt atradām Dānijas čempionātā, tas ir pavisam noteikti iespējams. Kā ar vispār šo pašu turnīru, to organizēšanu, nu, tādā ziņā, ka katru gadu jādodas ir uz šo pasaules čempionātu vai nebūtu vērtīgāk tā, nu, pieņemsim, caur gadu taisīt, jo, nu, skatoties to, ka tev varbūt tā interese arī skatītājiem zūd, spēlētāji arī nogurst fiziski, morāli, kā tu uz to skaties, kad, nu, nevis katru gadu būtu, bet, nu, ar kādu pauzi? Es par šo vienreiz jau ieminējos, man liekas, gadu laikā bija intervija, kas teica, ka es, man liekas, būtu izdevīgi visiem, man liekas, ja būtu caur gadu. Tas sezons ir gars un gadiem ejot, zinā, tas nogurums var sakrāties un arī tā sajūta, pat kad kāda bija pirmajos divos čempionātos, kāda bija tā ažiotāža, likās daudz lielāka un tas čempionāts bija tiešām svētki nekā vairāk, kā tas dažreiz šobrīd liekas kā pienākums. Tāpēc tas arī ir, es saku, ko es runāju par tā momentu izbaudīšanu, ka to izbaudīju, ka tie ir hokeja svētki, tīpaši šogad mājās un izbaudīt pasākumu nekā justies, ka tas ir kaut kāds pienākums. Nu, labākajā gadījumā šogad Latvijas izlasē arī turnīrs noslēdzas 28. maijā. Kāda tev ir tālākais grafiks? Cik tev ir laiks atpūtē līdz nākamā sezonas, nu, treniņom? Cik ir tas laiks? Es domāju, es saku, te nav daudz laika atpūsties. Tas arī varbūt tas ietekmē to nākamo sezonu, ka pieņemsim, Orebro sastāvā es biju vienīgais, kurš spēlē pasaules čempionātos, un tad tu ja tu neieliec to bāzi par to vasaru, ko viņi sāk ielikt, piemēram, viņi jau tagad Rogli, piemēram, jau ir sākuši trenēties, tie, kas uz vietas, tie jau trenējās tur. Un viņi to bāzi ieliek, un tad viņiem ir, zin, kaut kāds pamats, uz ko atsaukties. Un ar šo laiku, tā kā ne jau tā, kas neko nedara, bet tas ir savādāk, ka tu spēlē spēles un gatavojies spēlēm, nevis, ka tu liec to pamatni, kur ir lielā to fiziskās gāzes bāzes pamatni. Un, kāds man ir plāns, nu, gan jau atkal beidzās čempionāts, kaut uz divas, maksimums trīs nedēļas, un tad jau atkal jāķerās pie lietas, lai būtu gatavs nākamajai sezonai. Bet nav tāds viens datums nolikts, ka tev jābūt ir... Nē, nu, es jau nevaru pateikt. Nē, nu, Roglei, nu kā, nu, mēs vēl par to runāsim laikam, bet, nu, mēs rēķinājām, ka uz kaut 1. augusta laikam viņi vācās. Jā, vēl intervijas noslēgumā par mācībām. Tu pirms kādu laiku minēji, ka gribas tev arī kaut kādu papildus diplomu, augstāko izglītību. Es atradis to ceļu vai virzienu, kurā tu vēlies? Jā, jau trešo gadu ir sebā biznesa psiholoģija mācos, tā kā šis mācību gads jāpabeidz, un tad nākamgad ir bakalaurs jāuzrakst, un tad būs papīrs. C
cik viegli ir savienot profesionālo sportu ar augstāku izglītību? Zini kā, kad bija Covid un nebija bērns, bija pavisam vienkārši, bet tagad pavisam noteikti grūtāk, kad sagaidu, ka bērns aiziet gulēt, un tad ir jāatrod tā enerģija sev piespies uz to stundiņu papildīt darbus, bet daudz centos apvienot ar to, ka busā braucot tā vietā, lai skatītos kādu seriālu vai kaut ko tādu pēc spēles atver to datoru, papildu, izpildu kaut kādus darbus, centies. Māca tev arī tas menedžēt laiku un atrast tos laiku spēku un enerģiju un vēlmi to piekārtot, lai tiem visiem deadlineiem, lai laicīgi sakāramēt, nevis, ka tev viss pēdējā vakarā tur pa galvu, pa kaklu ir jāpilna. Kāpēc tev vispār svarīgi mācīties? Tev taču reāli ir profesionālais sports, tas ceļš ir nodrošināts, kāpēc mācības? Interesanti, nu kaut kas vēl ko darīt, vai nu, pamācīties kādas citas tēmas, lai... Kad cilvēki runā pie galda, kas varbūt tās nav ar hokeju saistīti, ka varbūt tās arī kaut kādai citai sarunai var piesaistīties, nevis sēdēt un gaidīt, kad tikai pa hokeju runās. Es jau kaut kādu vīziju sev iezīmēju, ko gribētu vai kaut kāds biznesu veidot paralēli hokejas karjerai. Tādas vīzijas vēl nav, bet nu, saku vienkārši, man tajā brīdī tas likās saistošākais. Tur arī no psiholoģijas viedokļa bija lietas, ko varēja iemācīties un saistīt ar hokeju, un tā biznesa daļa nāk vienkārši klāt. Tā kā ir savu plusi, kas nāk līdz, ko var piesaistīt šī brīža profesijā. Tā saprot, nu, diezgan tāds mierīgs. Es nosvērts cilvēks, bet es tā padzirdēju, ka vienā golfa spēlē tu esot ielidinājis noju kokos. Tā esot patiesība, jā? Jā, drivers pagaidām man ir grūtākā lieta, laikam, ka tas pirmais sitiens, kad neizdodās un tev atkal jāiet pa krūmiem staigāt vai jāmeklē savu bumbiņu, vai pat nav vērts iet meklēt, jo viņi zina, ka viņi ir 50 metrus no fairway, tā kā... Ir viena lidojas, un tas, protams, nav spilgtākais moments, un kad tu ej viņu savāk to noju, un tad tev ir tāds mazliet kauns par sevi, un tu domā, prieši kam to darīt, jo nāc prieku pēc spēlēt, un neesi profesionāls golfers, bet nu, vismaz spēlēšanas partneriem ir humora daļa. Un kāds tev ir tas handikaps? Zviedrijā līdz vasaras beigām nosit līdz 12, bet tagad es domāju, viņš pavisam noteikti ir atkal kaut kur realistiskāks, kaut kur ir 18 vai kaut kas tāds, jo nav spēlēts pa lielam visu gadu. Bet Zviedrijā jau diezgan daudz tie golfa laukumi, jā? Jā, Zviedrijā ļoti populārs, ļoti daudz pensionāru spēlē, Orebro bija ļoti izdevīgs darījums ar galveno trasu, kur mēs varējām iet spēlēt, un tā kā pavisam bieži bija pēc treniņiem braukt spēlēt svētdienās, ne, piekdienas, sestdienas, svētdienas gan bija. Parasti mēs Orebro visu nedēļu notrenējamies pirmdien, piekdien, un tas sestdien, svētdien, bet ja tu gribi sestdien, svētdien braukt spēlēt, tad visizdevīgākais laiks ir no paša rīta ar saulākt, tāpēc, ka tur pārējās grupas no aptuveni 8 līdz 12 ir pat 4 pilnas, un, ja tu trāpies tur pa vidu, tad tur es uz laukumu visu dienu. Bet sestdienās pat bija diezgan patīkami no rīta piecelies, tad dzirdi, kā gailas dzied, bet tu jau uz 4. Bedrītes esi un pabeidz spēli 8. Paēd kaut kādas otrās brokastas, aizbrauc uz hali, izdarīja papildus darbu zālē, atbrauc mājās, ir 11 no rīta, bet tu jau esi tik daudz izdarījis un tu jau vairs nezinu, ko iesākt tā kā šodien. Ar Lauru Dārziņu, Kasparu Dauguviņu jau arī konkurēt šajā spēlē? Nu, konkurēt var visiem, tāpēc, ka ir handikap sistēma, ja mēs tīri iet pēc sitieniem, nu, vēl tur man ir, kur augt, tā kā, jā, mēs vairāk tur ir viņi ar veci, un tad mēs esam jaunā nākamā hokejista golfa paudze, kas mēģinās viņus kaut kad nokost. Bet tagad esat jau kaut kādu, nezinu, izaicinājumu viņiem arī metuši, vai, nu, pirms, gan jau tagad sagatavošanās posmā īsti laiks tam nav, jā? Nē, nu, sakt, arī tagad tā bērni, kā jūs teicu, ka nav bērndārs, tad nav tik daudz laika spēlēt. Kad ir laiks, tad ja ir iespēja, tad to noteikti izmantošu, bet, nu, te saka, tagad ir tīpaši pirms izlastā nav prioritāte. Un tavam tētim hobijas, laikam, ir moči un mašīnas, kā ar tevi, nu, arī tajā virzienā ir interesi, jo tomēr Zviedrija arī šie visi sporta veidi motorizēti ir gan attīstīti. Nu, man patīk formula, ne tik traki, kā viņam varbūt mašīnas patīk, bet, nu, formula, golfs, tie laikam šobrīd ir top 2 lietas, ko es varētu arī mājās pastīties, jo tā hokeja es pārsvarā vispār neskatos. Kas saka, tagad tikai NHL playoffs, vai, bet tā spēles pats es neslēdzu pārsvarā iekšā. Nu, bet kādas filmas skaties? Netflix arī skaties, vai ne? Ne, ja godīgi, tur YouTube kaut kādu video ir daudz populārāk šobrīd būs seriāls vai filma, tas ir ar sievu, tas ir svētmieris, kad bērns ir nolikts gulēt, un ir tās pāris stundiņas divatā, kad ir miers un nav
nav haosa mājās. Nu, pēdējais jautājums, kas ir tas nu, cēlais mērķis, kad nu, gribi noslēgt karjeru un tu teiksi, o jā, nu, tiešām bija laba karjera, es esmu ļoti apmierināts ar to. Gribētos vinēt ar klubu vai ar izlasi kādu. Kaut ko taustām vinēt, un tad tas tiešām, man liekas, forši, un katru reizi arī tagad aizvakar laikam vekša vinēja un redzēja tās svinības, un tad, kad tu svini komandas biedriem, tu zini, ka jūs kopā esat kaut ko sasnieguši lielu, tad arī gribas piedalīties tādās. Un kā maija beigās, kāds rezultāts apmierinās? Pozitīvs. Pozitīvs kas? Nē, sākt ar ceturtdaļu finālu, un kad tu tiec tur, tad jau tur jebkas var notikties. Bet ir pa spēkam, jūta to, vai ne? Es ceru, jā, grūti pateikt, es esmu dienu bijis ar čaļiem, neesmu vēl pat ar visu komandu neesmu uzlidojis, tā kā tas ir mērķis, mēs to ejam, ja tev nav mērķis, tad priekš kam tu piedalies. Teikšu tev lielu paldies, Rodrigo, ka atradu laiku sarunai, un teikšu arī jums paldies skatītāji, sporta studijas aizkulis, tiksimies citreiz.